No vienas puses, 146. Psalma visnotaļ tāds emocionālais vēstījums ir pietiekami skaidrs un vienkāršs. Slavējiet Dievu, jo uz viņu var paļauties, ko nevar sacīt par cilvēkiem. No otras puses, šī pieredze, kuru autors apraksta šķietami pārliecinoši, lielākajam vairumam cilvēku tomēr nav tik pašsaprotama. Dzīvē daudz biežāk notiek tieši pretēji tam, kā tas tiek aprakstīts šajā psalmā. Proti ikdienā lielākoties mēs paļaujamies uz sevi, vai, kad netiekam ar kādām lietām galā, meklējam palīdzību pie līdzcilvēkiem. Un jo lielāka risināmā problēma, jo ietekmīgākus cilvēkus mēs meklējam. Un tieši šādā veidā tad arī tiek atrisinātas lielākā daļa, gandrīz visas mūsu sadzīves problēmas. Tieši šādi, paļaujoties uz cilvēkiem. Savukārt psalma autora aprakstīto Dieva darbošanos gan ir visnotaļ grūti saskatīt. Visādas slimības, depresija, korupcija, netaisnība, apspiestība, vājo un neaizsargāto izmantošana, plaukst un zeļ. Ļaundari, krāpnieki, varmākas, šķiet dzīvo cepuri kuldami. Un tie vakardienas šaušalīgie un ārprātīgie notikumi Parīzē šķiet tam ir nepārprotams apliecinājums. Dzīvē notiek pretēji tam, kā to mēģina parādīt psalma autors. Jājautā, tad no kurienes viņam šāda pārliecība? Varbūt viņš vienkārši dzīvo pavisam citā pasaulē. Nu, jūs zināt, kā tas kādreiz ir. Viņš dzīvo varbūt daudz sakārtotākā, drošākā, mierīgākā vidē un tādējādi nemaz varbūt nepazīst reālās dzīves grūtības un apdraudējumus. Es iedomājos, tāds mūsdienu ekvivalents varētu būt viens Skandināvijas valstu iedzīvotājs, kuram pat vislielāko dzīves neveiksmi un satricinājumu gadījumā ir nodrošināta dzīvesvieta, kvalitatīvs ēdiens, pienācīgs finansiālais atbalsts. Sociālais tīkls, tā sakot, tur ir noausts tik pietiekami blīvs, kas neļauj cilvēkam izkrist cauri un sasisties tā, ka viņš vairs nav spējīgs piecelties un turpināt dzīvot. Tādos apstākļos jau nav grūti tā, relaksēt spriest par paļāvību un pateicību, jo vienkārši nav jau to problēmu, nav jau nekādu eksistenciālu cīniņu par izdzīvošanu. Vai varbūt ir tieši otrādi? Psalma autora dzīves apstākļi ir tik briesmīgi, tik nedroši un nestabili, ka viņš ir atradis patvērumu tukšās iedomās un fantāzijās. Un atkal, vai mazums cilvēku pasaulē dzīvo tik necivilizētos un mežonīgos un dzīvībai bīstamos apstākļos, ka viņu ikdienu nosaka tādi maģiski un mītiski priekšstati par to, kā ir iekārtot un darbojas šī pasaule. Citiem vārdiem, ikdiena ir tik skarba, ka ticība labākai rītdienai ir vienīgais veids, kā es varu pārdzīvot
reālo šodienu. Bet kā būtu ar trešo variantu? Varbūt psalma autors ir parasts cilvēks. Ar tādu pašu ikdienas un reālās dzīves pieredzi, kā mēs ik viens. Tikai viņš ir iemācījies uz dzīvi paraudzīties no mazliet citas perspektīvas. Savās pārdomās un savos vērtējumos par dzīvi, par norisēm, par pasauli, viņš ņem vērā tādus aspektus, kuri mums kaut kādu iemeslu dēļ vienkārši ir paslīdējuši garām. Mēs neesam tos pamanījuši, pietiekami pievērsuši tiem uzmanību. Kas ir šī perspektīva, ar kādu viņš skatās pasaulē? Ko būtisku ir pamanījis šī psalma autors, ka raugoties uz savu dzīvi, viņš var tik droši, tik brīvi un aizrautīgi sacīt, slavējiet kungu, slavē mana dvēsele kungu. Es sacītu, viņš savos spriedumos un vērtējumos par cilvēka eksistenci ņem vērā laiku. Viņš ņem vērā laika plūdumu. Laiku. Proti. Pirmajā acu uzmetienā varētu šķist, nu kur vēl ietekmīgākus cilvēkus kā augstmaņus viņa piesauktos. Nu, šodienas apstākļos mēs varētu varbūt iedomāties kādus oligarhus vai kaut ko tam līdzīgu. Viņiem ir nauda. Viņiem ir resursi, viņiem ir vara. Nu, kur vēl ietekmīgākus cilvēkus? Un ja tev kāds šāds cilvēks ir pazīstams, labs draugs vai paziņa, vai tad viņš nav īstais kandidāts, pie kura grūtā brīdī vērsties pēc palīdzības? Jo tu zini, viens vai divi telefona zvani un tavu problēmu ir atrisināt. Un tomēr pie viņiem nav glābiņa. Kādēļ? Tādēļ, ka ir kāds resurs, kurš arī viņiem ir tikpat limitēts kā visiem pārējiem, nabagus ieskaitot. Dzīvības. Laika resurs. Pamet tos gars, tie atgriežas pīšļos. Tai pašā dienā to nolūki zūd. Varētu sacīt, palīdzība, ar kuru var rēķināties pie šādiem cilvēkiem, beigu beigās ir īslaicīga. Nu, gluži kā tādi ātro aizdevumu kredīti. Summas nosacīt nelielas, taču procenti un riski iekulties nepatikšanās milzīgi. Dzīve ir ierobežota. Un dzīves īslaicīgums ir tā tēma, par kuru ir vērts aizdomāties. Kuru ir vērts šad un tad sev atgādināt. Kaut vai tā iemesla dēļ, lai mēs nesajauktu mums pieejamo resursu prioritātes. No visiem resursiem, kas ir manā rīcībā, kas ir svarīgākie. Dažkārt vai, diemžēl, jāsaka lielāko tiesu, dzīvību kā resursu, laiku kā resursu.
mēs uztveram kā tādu pašsaprotamību, kā bezgalīgu, nekad nebeidzamu resursu. Taču pret vienmēr pieejamiem resursiem mēs mēdzam izturēties vieglprātīgi, nesaudzīgi, neizjūtot, neapzinoties to patieso vērtību. Kāpēc pasaulē tiek augstu vērtēti tādi dabā sastopami materiāli kā zelts, dimanti? Nu, tā vienkāršā iemesla dēļ, ka salīdzinājumā ar visu citu, kas ir mums visapkārt, to daudzums ir visnotaļ ierobežots. Un tos iegūt nemaz nav tik pašsaprotami. Kā es viendien priecājos, gar jūras malu staigādams, atradis nelielu nosacīti dzintara gabaliņu. Tas ir retums, tas tā nenotiek katru dienu. Pirmoreiz mūžā es tādu atradu. Dzīvība, atšķirībā no zelta, dimantiem vai dzintara, nu nav kaut kā speciāli jāiegūst. Tā jau mums tā kā ir dota, tiklīdz kā mēs sevi apzināmies, mums ir dzīvība. Mums nav smagi jāstrādā, nav smagi jānopūlas, lai to iegūtu. Tā vienkārši ir, nu tā visapkārt. Ko tad tā vērta bez mazvai? Tas tāpat kā iet gar jūras krastu un vērot aļģes. Kilometriem aļģes. Cita lieta, ja starp aļģiem nejauši izdodas atrast lūgt dzintariņu, tad diena izdevusies. Bet citādi, nu nekā jau īpaši. Jūra, aļģis un tie mazie gliemežvāciņi. Un tas, protams, ir perspektīvas jautājums. Laika izjūtas jautājums. Kad mūs piemeklē smaga slimība, kad dzīvības resursus piepeši ir apdraudēts, mēs to novērtējam. Tas kļūst vērtīgāks par visas pasaules zeltu, visiem dimantiem un dzintara gabaliem kopā ņemtiem. Kā vien es vēl varētu vienkārši pastaigāt gar to jūras krastu, vienkārši paklausīties tajā šalkoņā, paskatīties uz tām vienmuļajām aļģiem un gliemežvāciņiem. Taču sapratīsim pareizi, cilvēka uzdevums nav nepārtraukti dzīvot eksistenciālās bailēs. Kad dzīves pavadienas lūk, taču var jebkurā brīdī pārtrūkt. Jo tas būtu murks, nevis dzīve. Viss būtu paralizēts. Cilvēks neko nevarētu iesākt. Viņš atrastos nepārtraukta stresa un trauksmes stāvoklī. Varbūt tieši tādēļ mūsos ir visi tie dažādie psihas aizsardzības mehānismi, kuri neļauj mums visu laiku domāt par savu nāvi. Un nevajag jau ar visu laiku domāt par nāvi. Bet šad tad gan ir jāceras, no kā mēs esam veidoti un par ko mums atkal jāpaliek. Lai novērtētu, lai atkal izjustu prieku un pateicību par to unikālo iespēju būt un darboties šajā pasaulē. Tad lūk psalma autoram savas dzīvības un līdz ar to arī pārējo visu cilvēcisko resursu ierobežotības apzināšanās, tā viņam ļāva iegūt tādus skaidrākus orientierus. Skaidrākas prioritātes, tā ļauj viņam iegūt iekšēju līdzsvaru. Cilvēki, tie nāk un iet, tāpat arī viņu ambīcijas un varēšanas. Lai kas cilvēkam būtu padomā, labais vai sliktais, pamet tos gars, tie atgriežas pīšļos. Tai pašā dienā to nolūki zūd. Tādēļ
Svētīts, kam palīdz Jēkaba Dievs, kura cerība kungs, viņa Dievs, kas radīs debesis un zemi un jūru un visu, kas tajās. Viņš uztur patiesību uz mūžiem. Ja atšķirībā no cilvēka, Dievs pārvalda mūžīgus resursus. Un tāpēc spriež par labu apspiestajiem, gādā par izsalkušajiem, atbrīvo gūstekņu, saklos dara redzīgus, nomāktos pieceļ, mīl taisnos, pasargā svešinieku un atbalsta bāreņus un atraitnes. Turklāt āgri vai vēlu, ļaundara ceļu sagriež ritenī. Un tas ir perspektīvas jautājums. Laika jautājums. Taču šis pretnostatījums starp cilvēka darbošanos un Dieva darbošanos, šis pretnostatījums patiesībā ir visnotaļ nosacīts. Jo Dievs jau savus labos nodomus pasaulē īsteno tieši caur cilvēkiem. Proti, cilvēks kā indivīds ir īslaicīgs radījums. Gan labais, gan sliktais, ko cilvēks ir paveicis. Tas, protams, vēl kādu brīdi darbojas ar inerci. Tas ietekmē vēl dažas lietas pēc cilvēka nāves. Un tomēr pats par sevi. Īslaicīgā cilvēka padarītais veikums vienmēr ir tāds galīgs process. Ar savu sākumu un savām beigām. Bet tās vienmēr ir nākamās paaudzes, kuras gluži kā tādu stafetes kociņu, kā tādu lāpu, uztver un nereti nes tālāk iepriekšējo paaudžu veikumu. Un te nu ir vieta Dieva darbam. Jo tikai Dievs, kurš redz visu mūžības procesu uzreiz, viņš zina, kurp un kādā veidā visa radība, visa esība virzās. Mūsu spēja redzēt un saprast ir ierobežota. Mums ir neliela skaidrība par cilvēces līdšanējo noieto ceļu. Taču ļoti miglains priekšstats, kā tas viss varētu vēl attīstīties. Mēs katrs atsevišķais indivīds, mēs izdarām savus spriedumus, pieņemam savus lēmumus, attiecīgi rīkojamies, lielākoties neapzinoties savas rīcības ilgtermiņa sekas. Un pat ja mums liekas, ka mēs zinām, kā būs, mēs nezinām. Jo cilvēku savstarpējā miedarbība ir tik kompleksa, ka mēs nespējam noprognozēt to rezultātu un iznākumu. Tas ir tā kā, kad zinātnieki vēl tikai sapņoja, piemēram, kad viņi vēl tikai sapņoja par kodola enerģijas izmantošanu. Viņu cerības un gaidas bija viens. Bet, kad atombumbas nogalināja tūkstošiem cilvēkus, izpratni par to, kāds spēks ir nonācis cilvēces rokās un ko ar to varētu iesākt, šī izpratne radikāli izmainījās. Citiem vārdiem sakot, mēs katrs ar savu dzīvi cilvēces gājumā iezīmējam tādu mazītiņu nogrieznīti. Tas nozīmē, ka visas esības virzību veido miljardiem mazītiņu nogrieznīšu. Un laikam labi vien ir, ka cilvēks nedzīvo mūžīgi. Jo tagad vēl ir iespēja tos mazītiņos nogrieznīšus kaut kādā veidā virzīt un kompensēt.
kur viens nogrieznītis, viens varbūt ļauns cilvēks kādā iepriekšējā paaudzē kaut ko briesmīgu ir izdarījis. Tad kāds labs cilvēks nākamajā dzīvē, savā paaudzē, ar savu darbošanos to iepriekšējo vēl kaut kā var kompensēt. Un tas ir, kur Dievs darbojas un vada šo pasauli. Šos mazītiņos nogrieznīšus virzot pareizajā virzienā. Un tam liecinieks bija arī šī psalma autors. Viņš bija redzējis visādus cilvēkus. Gan augstprātīgos, pašpārliecinātos un nepateicīgos, gan salaustos, ievainotos un izmisušos. Viņš bija redzējis, kādu postu un ļaunumu ir spējīgs radīt cilvēks, bet vienlaiks arī, cik dažkārt pašaizliedzīgi, cēli un atbalstoši mēdz būt līdz cilvēki. Un tā atšķirība starp vieniem un otriem ir tajā spējā apzināties sevi un savu ierobežotību, iepratim visas esības radītājiem un būt pateicīgiem. Pateicīgiem par to mazo nogrieznīti, kas ir mana dzīve, par iespēju būt šeit kādu brīdi un līdzdarboties pie pasaules veidošanas. No šādas pieredzes neizbēgam dzimst arī līdzjūtība un līdzcietība. Īpašības, kas dara šo pasauli labāk dzīvojam mums visiem. Un vēl no šādas pieredzes dzimst arī prieks un paļāvība, ka neraugoties uz grūtībām un pārbaudījumiem, ar kuriem atkal un atkal sastopas katra paaudze, katrs laikmets, ka pasauli tomēr virzās pretī kam labam un skaistam, jo Kungs būs ķēniņš uz mūžiem. Āmen.